Re! Viss ēters ir te! Latvijas darba devēja konfederācijai ir jauns prezidents Andris Bite. Viņš ievēlēts uz 3 gadiem un nomaina Vitāliju Gavrilovu, kurš šajā amatā bija kopš 1998. Gada. Konfederācija ir valdības sociālā partnere. Tās mērķis ir darba devēju interešu pārstāvniecību un atbalsta piesaistīšana biznesam. Andris Bite norāda, ka jāstrādā pie jauna konfederācijas redzējuma. Mums ir lielie ilgtermiņa procesi, kuri nevedās joprojām mūsu valstī līdz galam labi. Tā ir šī kopīga sadarbība starp valsti un biznesu, starp valsti, biznesu un darba ņēmējiem, lai tomēr mēs veidotu turīgāku sabiedrību. Man ir savs redzējums tādā ziņā, kad mums ir pirmām kārtām ar sociāliem partneriem, ar ko mēs darbojamies un esam ieinteresēti vien kopīgu mērķu sasniegšanai, darba ņēmēji, darba devēji un vēlams arī valsts, kad ir šajā vienotā mērķī un ir jāizstrādā jauns redzējums un ir jānodrošina ar labu vai ar spiedienu to, lai šīs programmas un šie mērķi tiktu īstenoti. Bite gan uzsver, ka konfederācija darbojas uz demokrātiskiem principiem un par nākotnes virzieniem būs jābalso. Īstenots tiks tās darbības aspekts, kas saņems visvairāk biedru balsu.